11. jūlijā saulainajā Saulkrastu pludmalē. Šīs vasaras lielākais deju festivāls Baltijā – Moonlight Party. Saule, jūra, 5 skatuves un Eiropas labākās deju mūzikas zvaigznes. Martin Solveig, Sandy Riviera, Steve Mac, kā arī Rulers of the Deep, Liza Millett un citi kopumā vairāk nekā 50 mākslinieki. Ar mums kopā Zelta Alu, Zīvesauds, Radio SVK, Joy! Yeah!